Pieaugot procentu likmēm, nekustamo īpašumu pircēji ir kļuvuši kūtrāki. Šobrīd bieži apdomā, vai tagad pirkt, varbūt tomēr nogaidīt labvēlīgākus apstākļus. Tas teorētiski nozīmētu vairāk cilvēku, kas kandidē uz īres dzīvokļiem, tomēr praksē Latvijā šī situācija nestrādā. Mums nav, tas tirgus laikam nav tik liels, lai tie, kas nepērk mājokļus, varbūt tās viņi pārceltos uz tieši, izvēlētos īrēt. Lielākoties tie, kas jau īrē, nepērk dzīvokļus, viņi jau kaut kur īrē. Tāpēc tas baigi diži neizmaina. Tas nozīmē, tiešas procentu likmju kāpuma ietekmes uz īres tirgu nav. Tas drīzāk atkarīgs no tādiem apstākļiem kā imigrācija, dzīvokļu cenas pieauga sākoties karam Ukrainā un emigrācijai no šīs valsts, ārvalstu darba spēka pieplūduma un sezonalitātes. Arī inflācija, kas pagājušajā gadā Latvijā sasniedz pat 20%, lielu ietekmu uz īres tirgu neatstāja. To neļāva dzīves dārdzība, pieaugušie komunālie maksājumi un vispārējais cenu pieaugums. Tomēr procentu likmju kāpums ir atstājis iespaidu uz pērkamiem dzīvokļiem. Cilvēki, teiksim, ir pārdomātāki savos lēmumos, ir mērķtiecīgāki to, ko viņi meklē, ir disciplinētāki un ierobežotāki savos budžetos un ļoti izsver visus tos par un pret un ļoti cītīgi rēķini, jā. Tieši šī iemesla dēļ jauno projektu attīstītāji nereti izvēlas sākotnēju uz pārdošanu būvētos mājokļos dzīvokļus tomēr izīrēt. Kaut vai uz laiku, kamēr samazinās procentu likmes. Uzņēmumā Latvijā stāsta, ka arvien biežāk tirgu sastopams piedāvājums īre ar izpirkumu, ko piedāvā klientiem, kuri šobrīd, piemēram, nekvalificējas kredīti iegūšanai bankā. Protams, ir jārēķinās, ka pilnīgi par brīvu šis pakalpojums nav. Arī attīstītājiem ir jāietver kaut kādas savas izmaksas šajā termiņā, bet tos piedāvājumus, ko es esmu redzējis šobrīd, viņi ir izdevīgāki par banku procentu likmēm. Vienas pareizās atbildes – pirkt vai īrēt mājokli – joprojām nav. Katrs gadījums jāvērtē individuāli, skaidro nekustamo īpašumu uzņēmumos. Es domāju, ka skatoties uz ikmēneša izmaksām, iespējams, ka īre būtu izdevīgāka. Jā. Bet vai tas ir izdevīgāk ilgtermiņā? Tas ir jautājums, kurš ir jāpēt principā katrā situācijā atsevišķi. Vēl runājot par īres tirgu, mājokļu attīstītāji pēdējo gadu laikā aktīvāk sākuši strādāt uz tādu segmentu kā īres mājas, kas tiek būvētas ar mērķi dzīvokļus tikai izīrēt, nevis pārdot. Un tas var palīdzēt šo tirgu attīstīt. Krišjānis Goldbergs, Latvijas televīzija.